Šajos kadros no benzīna tankiem Viļņā, Lietuvā, redzams, ka starp pārtikas precēm un dzērieniem alkoholisko dzērienu nav. Tāpat to nav aiz kasēm, kur strādā pārdevēji. Šādu pieeju ieviest arī Latvijā aicināja ārsti speciālisti un veselības ministrijas darbinieki. Ir vairākas valstis Eiropā, piemēram, kur ir aizliegta tirdzniecība degvielas uzpildes stacijās – Grieķija, Kipra, Lietuva, Nīderlanda šobrīd. Tā ierobežojot šo dzērienu pieejamību un impulsu tos iegādāties. Lietuvā, kur kopā ar citiem ierobežojumiem arī aizliegts tirgot alkoholu benzīna tankos, sarukusi ar alkohola lietošanu saistītā mirstība, alkohola reibumā izraisīto auto avāriju skaits, dažādas slimības. Ja tas, kas brauc piedzērs pie stūras, diemžēl apdraud ne tikai sevi, nositās ne tikai pats uz vienu vai otru tiltu, kā mēs zinām, bet viņš mēdz arī nosis dažus citus pa ceļam, ieskrienot, piemēram, pretējā braukšanas joslā. Tad tas ir, es man vienmēr licies, ka benzīna tanks, vai es atvainojos, degvielas uzpildes stacija ir domāta tam, lai uzpildītu degvielu. Nu jā, bet nevis, lai uzpildītu alkoholu savās ribās. Nozare ir pret. Tās pārstāvji uzsvēra, ka arī uz veikaliem cilvēki brauc ar automašīnām un degvielas uzpildes stacijas esot pielīdzināmas nelieliem veikaliem. Arī šie likuma projekta materiāli tātad neizskaidro, kādi starpības starp veikaliem, visi atrodās pie brauktuvēm, visi pie ielām, pie visiem var iebraukt ar automašīnām un aizbraukt ar automašīnām. Viedokļi bija daudz un dažādi. Man šķiet, ka degvielas uzpildes stacijās krietni lielāka daļa šo pirkumu ir impulsīvi, tādi paķert ceļam. Tam vajadzētu statistiskos datus, bet es nedomāju, ka mēs gribētu, lai cilvēki smuki paķertu ceļam pāris augstus aliņus, tajā skaitā šoferis, kas diemžēl notiek. Kam nav nekāda sakara ar impulsīviem pirkumiem, jo tie ir dārgi, un kam nav nekāda sakara ar masveidu patēriņu. Degvielas uzpildes stacija nav sinonīms veikalam. Ja mēs gribam teikt, ka dus ir vienlīdzīgs veikalam, tad lūdzu parādiet, kur es varu dusā nopirkt kartupeļus, svaigus kāpostus, burkānus, svaigu gaļu, zīvis. Tas ir veikals. Bet to nepieņēma, pietrūka vienas balss. Par 4, pret 2, 8, 4. Nav pieņems. Argumenti – alkoholiskie dzērieni benzīna tankos maksājot dārgāk un uz benzīna tankiem attieksies tādas pašas prasības kā uz veikaliem. Piemēram, alkohola tirdzniecības laika saīsināšana un vēl citas, ja tā nobalsos Saeima. Netiek atbalstīt degvielu uzpildes stacijas, jo tā nav vienlīdzīga, teiksim, arī konkurence un nav tāda pētījuma, kas pierādītu, ka tiešām visi, kas aizbrauc ieliet degvielu, ielē arī sev pa 50 gramiem iekšā ir un ka tas ir viss tas nosacījums. Un Eiropā ir tikai četras valsts, kas ir šādus nosacījumus ir pieņēmuši. Savukārt priekšlikumu alkoholu nepārdot iereibušām personām noraidīja, jo tad katram pārdevējam būtu jābūt alkometram. Darbu Saeimas komisija pie šo grozījumu izskatīšanas turpinās rīt, lemjot par to, vai un cik lielā mērā ierobežot alkoholisko dzērienu cenu un atlaižu reklāmu un citus alkoholisko dzērienu iegādi veicinošus pasākumus. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.